ar Šekspīra lugu Magbets šovakar Latvijas Nacionālajā teātrī viesojas viens no vadošajiem režisoriem Luks Persevals. Izrāde noslēdz Baltijas teātru festivālu, kas nedēļas nogalē notika Rīgā. Režisors Luks Persevals pirmo reizi ieradies Latvijā, lai šovakar starptautiskā festivāla Baltijas māja ietvaros uz Latvijas Nacionālā teātra skatuves minimāliem līdzekļiem uzburtu pasaulē visvairāk iestudēto Šekspīra drāmu Magbets. To viņš iestudēja jau trešo reizi. Lūgu režisori interesējas tieši vācu dzejnieku Tamaša Braša poetiskā tulkojuma dēļ. Tas ir ļoti spirituāls teksts, kurā pats būtiskākais ir mīlestības meklējuma pāri nāvei. Runa ir par to, ka cilvēku liteni nosaka ne tikai griba, bet arī mīlestība. Un šajā gadījumā tā ir mirusi. Vēl ļoti būtiski ir tas, ka Magbetam nav iespējams pieņemt lēmumus. Viņa liktenis tiek paredzēts un viņš iet tā pavadā. Luks Persevals dzimis Beļģijā, bet jau četras sezonas ir Hamburgas Talī teātra vadošais režisors. Bet tā kā šo iestudējumu viņš pirmo reizi veidoja Krievijā, interesanti, kā Krievijas-Ukrainas krīze to iespaidoja. Es sāku mēģināt šā gada aprīlī, kad Krievijas-Ukrainas krīze bija sasniegusi ļoti augstu līmeni. Domāju, varbūt man nemaz nevajadzētu braukt uz Krieviju. Tomēr esmu ļoti priecīgs, kādu braucu, jo mediji ļoti daudz melo, kā austrum, tā rietumpusē. Jo teātris jau pats par sevi ir medijs uz cilvēkiem un saprašanos, un nevajadzētu atteikties no šāda filtra. Mēģinājumā ielūkojās Aneta Lesīte un Andris Sarm no Latvijas televīzijas.